Re, viss ēters ir te! No pirmdienas ik viens ir aicināts veikt kādu labu darbu. Piemēram, palīdzēt zināmam vai svešam cilvēkam, dzīvnieku patversmē vai ziedot asinis un glābt citu dzīvību. Labdarības organizācija Palīdzēsim LV jau 13. Gadu rīko labo darbu nedēļu. Taču ir cilvēki, kuriem darīt ko jēgpilnu un labu kļuvis par ikdienu. Tāds ir Helmuts Rasa. Saticies ar īpašiem bērniem vasaras nometnē, viņš jūta aicinājumu kļūt par viņu stipro balstu un nu Helmuts kļuvis par asistentu. Plašākā Aijas Skīnces reportāžā. Nu šitā, pacel galviņu. Elīna jeb Čiepa Helmutu klausa tieši tāpat kā savu tēti vai mammu. Helmuts ir asistents. Tas nozīmē, ka viņš bērniem ar īpašām vajadzībām palīdz gan nokļūt uz skolu un nodarbībām, gan ir auklis vai drauga vietā, kamēr vecāki ir darbā. Čiepa, jā! Čiepa, jā! Čiepa tur galviņa augšā, vai ne? Ko? Smiekli. Viņi ļoti daudz smējās, gan nometnēs par burbuļiem, brīvbrīdī par batutu, kad tu paņem bērnu rokā, kurš nespēja staigāt, to ar viņu lēkā. Man liekas, ka viņš jūt jau, ka viņš lēkā. Un citā nometnē Ričārdu uznes kalnā, kur viņš nekad nav bijis, un mēs skatījāmies visu apkārt. Nu, kas ir apkārt, un viņš kājas kustināja, un pats bija vienkārši svētlēmē. Un tad jau asars arī birst, bet tās jau ir tāds prieka asars. To, ka asistents nevis vienkārši dara savu darbu, bet jūt īpašu saikni ar bērniem, novērtē arī vecāki. Ar Helmutu mēs iepazināmies vasarā nometnē. Viņš bija kā brīvprātīgais. Un, nu, Tā sapratnē ar bērniem, katram bērnam viņš mācīja atrast savu pieeju un ar futbolu ar viņu varēja uzspēlēt un visu. Mazākā arī mums jaunākā meita neatlipa. Bija brīži, kad neatlipa. Asistents ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs. Ir īpaši fiziski spēcīgs asistents, jo nu, šie bērni ir arī jānes bieži. Un, nu, tas nav viegli. Īpašam bērnam asistents ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs, tīpaši abi vecāki ir atgriezušies darbā. Jo, nu, ģimenei ir kaut kāds resurss, bet, nu, visu nevar, jo tomēr ir tam bērnam jābrauc gan uz pogu, gan skola, tad vēl citas nodarbības. Un vēl, nu, vēl arī kaut kas cits ar to bērnu ir jādara. Un tad, nu, asistents vismaz var paņemt kādu daļu no tā. Peltniecība, sports, montāža, veikalā strādāju un, principā, cilvēks jau var darīt visus darbus. Bet, kas viņu ceļ un patīk, tas to, man liekas, ļoti daudz meklē. Un šogad ir pirmais gads, kad nu, es to laikam esmu atradis. Lai strādātu ar īpašajiem bērniem, Helmuts ir pārcēlies no Saldus uz Rīgu. Bet ar asistenta algu sevi uzturēt nav iespējams. Tāpēc vakaros viņš strādā arī citviet, lai varētu nomaksāt rēķinus un paēst. Taču viņš pats saka, ka pārējie darbi ir tikai iztikai. Gandarījums rodas, kad viņš kopā ar kādu īpašo bērnu dodas ikdienas gaitās. Tas jau arī piepilda to dienu un arī sirdi. Aikīns Ivans, Latvijas televīzija.